skaidru ūdeņu rudenē. Rudenī pārspīlē divs savu gaišu redzību. Tāpēc tik gaišs un varēs divs rudenī. Rudenī dvēsa pārspīlē savas nojaukas tuvās un tālās un skat kā sūdās dvēsela rudenī. Bet grūtums zied un ziedēs, un kādā pīlāģa kokā jau debesis sarkais ķēpēs priedēt. Nevar šo pasauli salāpīt, pat ja spožākās zvaigznes tikai tāpēc priedēt. Tik daudz dienāku nav, tik daudz adventu nav, tik daudz mūžu. Šeit pie mums Vainavā jūs uzrunāt Kocēnu novada domas priekšsēdētājs Jānis Olmanis. Labdien, dāmas un kungi! Labdien, dārgie ciemiņi no Latgales, Ievabeši! Labdien no Kurzemes, no Zemgales, no Vidzemes! Vispirms, paldies par to, ka jūs atrāt laiku un vajadzību sabraukt kopā, jo patiesībā mēs esam vienojušies tādā iespējīgi organizācijā, ka var nelielā novada pagastā sabraut kopā pārstāvi no visas Latvijas. Un šeit nevis es gribu pieskārties mūsu novada ģerbonītim, kurš arī balstīts ir uz senas teiks par to, ka Zilajā kalnā pulcējās visi latviešu tauti kopā. Un varbūt tas arī simbolis, ka Zilajās kalns ir mūsu novadā, un mēs atkal pulcējamies visi kopā. Es gribētu pateikt arī to, ka dzīvē un darbā ir pat kā uz klavierēm. Ir baltie taustiņi un ir melnie taustiņi. Man šoreiz izdevās nospēlēt nepiesaukties nevienam melnie taustiņam. Un to es gribētu novēlēt arī šodien mums darbā, kad mēs runāsim arī par nopietnām lietām, jo nevar tikai izpaidīt, kad mēs atbraucām, jo ir lietas, par kurām ir jārunā, par kurām ir jādomā. Jā, tāpēc es novēlu šodien mums veiksmīgu dienu, runājam un strādājam ar baltajiem taustiņiem, bet atceramies, ka ir arī melnie taustiņi. Un tagad, lai jums būtu tās nelielas ieskats, kur jūs esat īsti atbraukuši, mēs esam sagatavojuši tādu nelielu video stāstu par to, kāds ir mūsu Kocēnu novads, kāds viņš izskatās, jo visās vietās mēs šodien nespēsim būt, un kā mēs dzīvojam. Lūdzu, video. Lēpni aicināti nelielā ekskursijā Kocēnu novadā. Kocēnu novads izveidots 2009. gada 1. jūlijā administratīvi teritoriālās reformas rezultātā, apvienojot Bērzēnes, Dikļu, Kocēnu, Vaidavas un Zilākalna pagastu. Administratīvais centrs ir Kocēnu pagastu Kocēni. Novada kopējā platība ir 498,1 kvadrātkilometrs, iedzīvotāju skaits aptuveni 6900, blīvums 14 iedzīvotāji uz 1 kvadrātkilometru. Lielāko daļu novada teritorijas aizņem lauksaimniecības un mežsaimniecības zemes. Kocēnos Kokmuižas pils pārtera centrā novietots Latvijā pirmais un pašlaik vienīgais publiski apskatāmais sfēriskais saules pulkstenis. Tas arī ir vienīgais saules pulkstenis Baltijas valstu mērogā, kam ir ar laika vienādojumu precizētā cipernīca. Kocēnu novadā ir daudzveidīgas un aizsargājamas dabas bagātības. Daļa novada teritorijas ietilpst Gaujas Nacionālajā parkā un Ziemeļvidzemes biosfēras rezervātā. Novadā ir vairākas ievērojamas ūdens tilpes, piemēram ezeri, Vaidavas, Mujānu, Zilūžu,
un upes, Gauja, Brieda, Mazbrieda, Jumara. Novads ir bagāts ar alejām, purviem un mežiem. Kocēnu novadam ir savs ģerbonis un karoks. Ģerboņa pamatā ir zils fons, novada augstākā virsotne un geogrāfiskais centrs – svētvieta Zilais kalns, kas attēlots uz sudraba fona debesīm. Zilo kalnu iezīmē latviešu dieva zīme, raksturojot teiku par lībiešu vadoni Imantu, kā arī Kocēnu novada būtību un vēlmi virzīties uz attīstību. 2012. Gada vasarā Kocēnu novada ģerboņa svētku ietvaros Rubenes baznīcā notika Kocēnu novada karoga iesvētīšana. Bērzainas vārds vēstures avotos pirmo reizi minēts 1927. Gadā, kad pie Burtnieku jaunās muižas uzcelts pirmais aizsargu nams Latvijā. Namam dots Bērzainas vārds, jo uz muižu vedusi sena Bērzu aleja. Vēlāk šo nosaukumu ieguva pagasts. Jaunburtnieku muižas parkā, kas bija viena no Burtnieku draudzes attālākajām muižām, 19. Gadsimtā atradās lūkšanu nams. 1912. Gadā guļbūvis konstrukcijā celtā ēka tika pārvietota uz Jaunburtnieku kapsētas teritoriju. 2009. Gada pirmajos Ziemassvētkos tika atklāts atjaunotais Bērzainas saietu nams. Bērzainē atrodas automodeļu trase, kurā norisinās dažāda līmeņa sacensības trases automodelismā. Dikļi kā apdzīvota vieta vēstures avotos pirmo reizi minēta 1436. Gadā. Latvijas kultūra vēsturē Dikļi ir plaši pazīstama vieta. 1818. Gadā Dikļos aizsākās latviešu teātra tradīcijas. Savukārt 1864. Gadā Dikļu mācītāja muižas parkā, tagad Neikena kalnā, draudzes mācītājs un rakstnieks Juris Neikens noorganizēja pirmos kopā dziedāšanas jeb dziesmu svētkus, tādējādi liekot pamatus skaistajai latviešu tradīcijai. Dikļos atrodas arī ievērojami materiālās kultūras pieminekļi, Dikļu luterāņu baznīca un viens no neobaroka paraugiem Latvijas muižu arhitektūrā – Dikļu pils. Savukārt Vika pasaku parkā ir iespēja aplūkot rakstnieka Vika jeb Viktora Kalniņa pasaku varoņu koka skulptūras. Kocēni, kā agrākais kokmuižas pagasts, izveidots pēc otrā pasaules kara. Zināms, ka Rubenes evaņģēliski luteriskā draudze ir vecākā kristīgā draudze Latvijā, datēta ar 1208. Gadu. Domājams, draudzes pirmais priesteris bijis kronists latviešu Indriķis. Kokmuižas un Mujānu iedzīvotāji bija vieni no galvenajiem kauguru nemieru organizatoriem 1802. Gadā. Līdz pat šodienai saglabājušies zīmīgi to dienu kultūru vēsturiskie objekti – kokmuižas pilsēka, Bestes kroks, vairāku nemiernieku dzimtās mājas. Kopš 1937. Gada kokmuižas pilsēkā darbojas Kocēnu pamatskola. Teritorijas ap Vaidavas ezeru un Gauju pie Sietiņieža ir ainaviski pievilcīgas, tāpēc tās piesaista tūristu interesi. Vaidavas ezera 20 metru stāvajā ziemeļaustrumu krastā, Gaujas nacionālā parka lieguma zonā, atrodas Vaidavas pilskalns. Vaidavas pagastā ir divas lapegļu alejas, kuras iekļautas valsts aizsargājumo kultūras pieminekļu sarakstā. Viena no tām ir Kodzēnu lapegļu aleja, kas ir garākā šāda veida aleja Latvijā. Šajā pagastā top arī populārā Vaidavas keramika. Zilais kalns kā sena kulta vieta atradusies Mujānu pagastā. Zilā kalna ciemats izveidots 1950. Gadu beigās, kad sākās lielā Zilā kalna purva kūdras krājumu izpēte. Zažēnos, kas atrodas 3 km no Zilā kalna Dikļu virzienā, lielu savu mūžu daļu dzīvojusi Latvijā slavenākā gaišreģe un dziedniece Zilā kalna Marta, īstajā vārdā Marta Rācene. Novadā ir daudz aktīvu lauksaimnieku un amatnieku, kas labprāt dalās savā pieredzē. Vaidavas pagastā var iepazīt zālīšu un tēju vākšanas noslēpumus, Kocēnu pagastā dažādu sēkliņu maisījumu brīnumaino spēku. Izglītojošas steika nodarbības un degustāciju
šinšilu audzēšanu un zirgkopību, integrēto augļkopību, vaskas veču liešanu un medus degustāciju. To visu var nobaudīt un piedzīvot Kocēnu novadā. Kocēnu novadā aktīvi strādā vairāk nekā 160 uzņēmumu un zemnieku saimniecību. Visplašāk pārstāvētās nozares ir kokapstrāde, pārtikas produktu pārstrāde, kūdras ieguve, metāla apstrāde, lauksaimniecība, lopkopība un amatniecība. Novadā darbojas divas pirmskolas izglītības iestādes ar filiālēm, četras pamatskolas un divas speciālās internāta pamatskolas. Kopumā novada izglītības iestādēs mācās aptuveni 500 audzēkņu. Kopš 1991. Gada aktīvi darbojas Kocēnu 38. Skautu vienība. 2011. Gadā tika izveidota Kocēnu novada jauniešu dome, kurā apvienojušies aktīvākie jaunieši no visiem novada pagastiem. Latvijas-Šveices sadarbības programmas ietvaros Vaidavā izveidots multifunkcionāls jauniešu aktivitāšu centrs. Kocēnu novadā ir atjaunoti un labiekārtoti kultūras nami un centri. Novadā darbojas 4 vokālie ansambļi, 2 jauktie kori, 9 deju kolektīvi, 3 drāmas kolektīvi, folkloras kopa, kušamo instrumentu orķestris un lietišķās mākslas pulciņš. Iedzīvotājiem apskatēja pieejama dziesmu svētku ekspozīcija Dikļos, novadpētniecības ekspozīcijas Vaidavā un Kocēnos, kā arī vairāku privāto muzeju kolekcijas. Ar pašvaldības atbalstu 2000. Gadā tika nodibināts Kocēnu sporta klubs. Tā darbības prioritāte ir florbola attīstība reģionā. Florbola komandas Rubene katru gadu piedalās Latvijas čempionātā visās vecuma grupās, izcīnot godalgotas vietas. Kocēnu sporta namā tiek rīkoti starptautiski florbola turnīri un dažādu valstu sporta izlašu treniņu nometnes. Kocēnu pagasta astrās norisinās Sija Zirgaudzētava Kocēni rīkotās vietēja un starptautiska mēroga jāšanas sporta un pajūgu braukšanas sacensības. Savukārt Kocēnu pagasta Rubenē apskatāma nodibinājuma Māra Štromberga aģentūra izbūvētā BMX superkrosa trase, kas veidota kā 2012. Gada vasaras olimpisko spēļu Londonā BMX trases kopija. Šeit trenera Ivo Lakuča vadībā dalībai olimpiskajās spēlēs gatavojās Latvijā labākie BMX riteņbraucēji. Vienmēr būsiet laipni gaidīti viesmīlīgajā Kocēnu novadā. Paldies, un ar to diskusija par Kocēniem pirmā daļa beidzās, otrā daļa būs pēc 14:00, bet tagad vārds Ogres novada domas priekšsēdētājam un novada apvienības priekšsēdētājam Edvīnam Bartkevičam lūdzu. Paldies. Sveicināt visi trešajās novada dienās. Pirms mēs sākam, es Jāni lūdzu pakavēties, jo tas, ko es gribētu izteikt, sirsnīgi pateicību visiem Kocēnu novada darbiniekiem, kas ir sadūšojušies un iedrošinājis droši arī Jāni uzaicināt visus mūsu Kocēniem. Jābūt pietiekoši stipriem, rosmīgiem un apņēmīgiem novadīt šīs dienas. Paldies jums! Paldies. Mūsu ceram! Un atklāšanā es gribētu teikt tā, ka manuprāt šo laiku raksturo vien tādu pastāstis dzīves. Un tas pastāsts nāk no Rabinoviča, bet es to tā kā asociēju katru no mums, ka tas nonāk poliklīnikā un prasa, ka man vajag ausu acu ārstu. Bet nu kāpēc jums to vajag? Tad es jums atstāstu, ka es tā klausos, kā mūsu premjeres stāsta, kā ekonomika attīstās, kāds budžetā ir pārpalikums un cik viss tas jauki ir. Bet tad, kad es eju uz darbu, man jābrien pa dubļiem, jābrien pa peļķēm un mašīnas lūst un bedres un kas tik vēl nenotiek. Un tad es man to ārstu vajag, jo kaut kas nav kārtība manām ausīm un acīm. Jo es dzirdu vienu, bet dzīvē redzu citu. Man tas iespējas atties tāds, ka mūsu finanšu ministrs, mūsu premjers un satiksmes ministrs droši vien arī nezin, kāda ir mūsu ceļa. Un tad, kad šobrīd es saņēmu tagad novadātos visus iesniegumus no iedzīvotājiem un sūdzības, mēs viņus tā kā sākam prāt,
un tad, kad tā pati būs liela, sūtīsim visiem. Es aiznāk arī visu to padomā. Varbūt, ka tas ir viens tāds, viena tāda iespēja mūsu valdī informēt par to, kas notiek katrā novadā, katrā pilsētā, pagastā. Un tad, pēc tam, tas neko nedod, domāt par to, kad, par ko mēs ar kongresu esam lēmuši. Mums šobrīd, apmēram 3000 gadies, kā mēs noteikumi jāpild. Un, diemžēl, visi ir tikmēr labi, tamēr visi ir labi. Tad, kad mēs nodāk lēmestībā iesvedībā, vai vēl tā kā kriminālā iesvedībā, tad pašvaldībai ar visu ir jāsamaksā. Gerāk un bildes. Tā viena grupiņa dosies, kur māzi nosauc, kas tādās par grupiņu dosies mūsu notpietniecības muzeju telpām, apstīties mūsu skaisto vaidāvas vēsturu, ko mūsu vēsturīgs vismaz priebītas sakārtojas un arī ieņem vietas, kur jūkār notiksies otru dēļ grupiņu. Trešā dēļ grupa paliek ar šiem pat lūdzu mātē, pasaka, kur būs laimīgi, kas paliek šeit. Ne, otrā dēļ, kur būs laimīgi, kas ies uz izstādu. Izejot dārā pie telpas pa labi augšā ies ceļu ielu tēma, pa kreisi būs apsimniekuša. Gulds ir sazīmēts, grīts ir nebiet uz sienām, kā es nekā labi aizies. Uz sienā. Šeit paliek ir jāzīt. Vēlreiz labdien, ekskursija grupa, tātad jūs esat trāpījuši autobusā numur 1, ar kuru mēs tātad pašreiz atrodamies Vaidavas centrā. Vaidava ir ļoti kultūra vēsturiski bagāta vieta,
Mums tikko gāja caur ūdensaimniecības projekts, ja? Un tas sagriez visu zem un kājām, visur māla pa virsu, un skati ir briesmīgi, un es cerēju, tas niedziņš būs palicis, un tad tas skats varbūt būtu bišķi labāks, bet tagad ir dupļi visās pusēs, nav mums lāk, kur skatīties. Tāda kreisajā pusē novada doma, pilnībā visu māju mums tagad ir kādreiz, mums tādī dažādi cits iestāsts, pilnībā visu māju mums ir domē, pirmajā stāvā pa kreisi ir vēl arī doktorāts mums atrodas, bet pārstāt tādi viss ir domas vajadzībām. Ko cenos ir divi veikali, savstarpēji konkurējoši, nu, kādā ziņā, Dodam mirtniem rokas, jā? Paldies! Pagaidām labi lietas, nelīdz mums, viss ir labi. Viss ir labi pašreiz. Ko viss? Stūkums, jā, te nāc. Kur ir nāc, ko divi? Esam visi sapulcējušies zilā kalna svētvietā. Vietā, kas ir nozīmīga mums jo īpaši kocēnu novadam, bet es domāju, ka šī vieta nozīmīga mums visā Latvijā. Un šodien jūs šeit sagaidīju un šajos apļos ieveda Jānis Neibergs, ja kā mēs viņu mīļu uzrunājam, Totis. Lūdzu vārds viņam. Labvakar, cienījamās dāmas, godātie kungi. Labvakar, tautas, godātie novadu vadītāji. Man ir tas prieks jūs sveikt Zilā kalna svētvietā. Un šovakar mēs kopīgi iedīksim šī svētvietā svētuguni. Tad mēs tagad iekursim svētuguni šeit Zilā kalna svētvietas centrā. Tātad lūdzu. Dāmas un kungi, es domāju, ka es jau pateicu savā runā, es šo ugunskura kuru ar apziņu, kad mēs varbūt tiešām atgriešanies pie mūsu tautas pamatiem, tūkstoši gadu seniem, un to tautas vienotību, kāda bija tajā laikā, lai mēs atgūstam tagad. Es viņu šo uguni iededzim par mums, par Latviju, kas esam mēs paši, lai mums ir tāda Latvija, kāda mēs viņu vēlamies katru savā sirdī. Izsakūru uguntiņu, no deviņi žagariņi, sildās Dievs, sildās laima mana mūža licējiņi, sildās mans augumiņš, sildās mana dvēselīte. Dedzi, dedzi uguntiņa, tu nezini, ko tev došu, es tev došu ziediņam, treidi viņas dzirkstelītes pret saulīt uzlēkušas, lai sadega nelaimīte, kā uguņa dzirkstelīte. Zilā kalna svētvietā tiek iedegta uguns, kas sargās mūs, sildīs un vienos mūs. Stiprumam aicinu piemest pagalīti Kurzemei, Kuldīgas novadomes priekšsēdētāja vietnieku Aleksandru Langi. Šodien esot kocēnu novadā, mēs redzam, ka ir daudz ko paveikuši, bet es vēl no kurzemniekiem, lai tas, ko jūs savās domās, savās sirdīs esat iecerējuši, arī turpmākos gados tas jums viss piepildās. Lai jums veicās! Vecumnieku novadomes priekšsēdētāju Rihārdu Melgaili. Ja var visam ticēt, ko mēs šodien dzirdējām un redzējām, tad liekas, ka kocā novadā ir ļoti skaista dzīvošana. Un tāpēc
Es ceru, ka to vēlēšanu likumu pagrozīs tā, ka visi tie, kas grib pēc veiksmīgām vēlēšanām, varēs šeit atgriezties jau citā statusā. Latgalē Bagali piemet Preiļu novadomas priekšsēdētājs Aldis Adamovičs. Labs vakars. Latgale kādreiz bijis līdz Cēsim un tālāk. Es šogad izbraucu ar velospēdiem Vidzemi, Ziemeļu Vidzemi. Man tiešām prieks, ka šeit viss tik jauki. Un es domāju, ka šovakar arī laiks ir dievīgs šim pasākumam. Paldies Kocēniem, paldies Vaidavai. Un lai šī pagala no Latgales dak ilgi Vidzemei. Pagali Vidzemei aicina pienest novada domas priekšsēdētāji, novada apvienības priekšsēdētāji Edvīnu Bartkeviču. Es gribētu iemest šo pagali par karstām sirdīm un siltām rokām, jo vienmēr būs vajadzīgi stipras rokas, kad mēs varam savu Latviju uzticēt. Nu, redziet, tomēr nemaz nav tik viegli atgriezt tās senās zināšanas arī uguns, kurs ir tas senais, lai iekurtu, ir pamatīgi mums jāpiepūlas. Tad tas arī nozīmē, ka arī šīs zināšanas ir jāatgriež tā lēnām un pamatīgi. Tātad jūs atrodaties Zilākalna svētvietā. Mūsu tautai šī svētvieta jau ir gadu simteņiem bijusi te zināma, te cilvēki nākuši, te gan zīlējuši likteni. Un vēl ko, ja mēs runājam par zīlēšanu, es gribēju vēlreiz atgriezties. Ja nav zīlēšanas, es jums varu pastāstīt par Latvijas nākotni. Es izstāstīšu jums vienu sapni, ko es redzēju. Tas bija šogad pavasarī. Es pats esmu Vidzemnieks te no Rīgas lidojot pa gaisu sapni. Ko es redzēju? Redzēju, ka Rīga bija tikpat liela. Baumiera bija, teritorija bija lielāka kā šodien, un ko es redzēju, ka Latvija bija ļoti zaļa, meži nebija izcisti un ļoti daudz bija naturālo saimniecību. Un starp citu jaunu pilsēties ieraudzīju pie jūras, starp Ainažiem un Saukrastiem. Es domāju, ka tā varētu būt Tūja, jo man vienmēr ir sajūta Tūja, izbraucot no Tallinas šosejas caur mežu, liekas, nu kāpēc tu neattīstās? Tur ir tāda sajūta, ka kaut kam vajadzētu būt, un tur ir apstājies. Par Siguldu man ir, ka to negribu varbūt teikt, šodien Siguldai bijis kāds notikums, kas viņu bija izmainījis, Sigulda bija citādāka. Un tad biju piekusis, un nolaidos vienā pagalmā, jo es vairs nevarēju atrast tos ceļus, kas bija. Tur bija savādāk. Un tagad iznāk arī tie cilvēki, kas tur dzīvo, viņi saka, kas tur tāds, es saku tāds un tāds. Viņi saka, nu mēs par tevi esam dzirdējuši. Un es saku, viņi saka, a tu zini, kad ir 2098. gads? Es saku, ļoti interesanti. Paldies. Paldies Tautim, iedikta svētaguns, svētajā zilajā kalnā, un nu vien mums atliek vienoties kopdziesmā. Mās bija tēvā novadīņis, bediženi turējās. Mās bija tēvā novadīņis, bediženi turējās. Bēdī ženi turējās. Visiem labi, visiem labi, manā tēvā zemītē. Visiem labi, visiem labi, manā tēvā zemītē. Manā tēvā zemītē. Mēs no Latvijas dzimtnieku vārdā gribētu šo piramīdu pasniegt Latvijas pašvaldības savienībai. Jo es domāju, tāpat kā Ēģiptes piramīda, šī neļaus sabrukt vai kaut kā citādi ietekmēt Latvijas pašvaldības savienību. Un tā būs tāds vienojošs. Protams, šo lietu nevar privatizēt
99 mēnešus. Un nav arī ieteicams nest uz māju. Un arī šī lieta tiešām viņa arī strādā vēl citādāk, palīdzēs sakārtot arī enerģētiku un domu, domas arī pašvaldību savienību. Paldies! Es domāju, ka tas mums visiem kopā palīdzēs. Tik pār tām grūtībām, kādas mūs no tā brīdī piemeklējuši, bet tas mūs norūda. Paldies! Paldies jums par labiem! Paldies! Svētvietas puncilvēki! Tas ir akmens, granīts, arī, mēs arī pats es būvēju piramīdu un tur centrā, un ko man Lietuvā, šis ir izgatavots Lietuvā, mēs šo akmeni, viņi 30 gadus nodarbos, šādu akmeni viņi teica nekad vēl nesot. Bet nu, es zinu, ka viņš arī pašā vietā ir jātur piramīdu, jātur īpaši uz galdu, kurā vietā jātur? Nu, es domāju, kad mēs to, jūs, kur noliksat, tur arī tā vieta, tur veidosies šis enerģijas lauks mums šāda šodien zināšanas. Tādēļ es teicu, ka nu, tikai ir, mājā nē, nav nesam. Nē, nu, ja es iesmu piramīdu, ir mums jā, priekš sevis izvēlos piramīdu. Nē, mājās, diemžēl, redziet, līdz šim bija, tad domāja, kad piramīda beidzas šeit, jā. Šitie garajā platnē. Arī Ēģiptē ir noteiktā attiecībā iet 59 grādos lejā, jo šeit ir vēl citas matērijas. Jūs varat paskatīties, te gan ir tumšs, te nav tagad redzams, un te sapratīsiet, mēs esam šodien atklājuši, kas arī piramīda. Piramīda ir elementāra dariņa un matēriju pamatmodelis. Tātad šeit ir apakšā iekšā, ir visās 33 šīs te matērijas vai elementi, te ir molekulas, te ir atoms, te ir tas saucamā visu mats, jeb arī šis te kopējais informācijas lauks ar tiem 6 stariem, un tur variet paskatīties, ir jau tas mūsu mājaslapā. Svētīts.lv. Jā, un augšā ir tā vēmaterija, dubu, dievišķā, un šeit ir tā ugunsādere. Ko arī šodien zinātne, nu šinī jā, daļā. Vietiņā, daļiņā tajā. Šeit, nē, nu tur ir tā schēmā jūs variet, jā. Viņai sadalīta šeit, un šeit ir otra, un te vēl ir iekšā trīs piramīdas, kas sastāda 9, un tur ir iekšā gan pozitroni, elektroni, kvarki. Tas mēs esam to jau spējuši. Paldies jums. Jo tas ir citādāk skatēt, jā. Tas tā paldies par labiem vārdiem. Bet, ka mēs šodien turpinām. Repertuāra dziesmasāja, kā zināms, būs nākošs vasara no 1. Līdz 7. Jūlijam. Rīgā dziesmasvēka estrādē mēs dziedāsim abas dziesmas šeit. Pirmā dziesma ir Raimonds Tiguls, to dieviņi, un otrā ir absolūta klasika, Jāzeps Vītols, upe un cilvēka dzīve. Dieviņi doda mo, es saņemšu ņemamo, es saņemšu ņemamo.